Moduls Rīga un Vēlme piedāvā. Gados šķiet, kam ir vieglāk neatzītam māksliniekam vai atzītam māksliniekam. Es jau Katrīniem ir brīdinājis, kad būs skaudība un depresija un nenovīdība no cilvēka puses, bet no, es domāju, galvenais, lai lepnas nepaliek, tad jau. Es mēģināju sev pateikt, par ko tā balva ir piešķirta, nu tā priekš sevis. Nē, neesmu. Es varu pamēģināt. Es pieļauju, ka tam ir sakars ar kaut kādu mēģinājumu savienot kaut kādu tradīcijās balstītu glezniecību ar kaut kādu laikmetīgo kontekstu, varbūt. Ja, nu jā, kaut kā tā. Tas laikmetīgais konteksts ir kas konceptuālisms kaut kāds? Nē. Eksperimenti? Mākslas valoda un izpratne par mākslu, kas varētu būt aktuāli vēl pēc modernisma un visa pārējā, un tā kā ņemot vērā visu, kas ir noticis 20. Gadsimtā. Tu proti gleznot? Mainīgi. Dažreiz ir sajūta, ka protu. Nē, nu, nenolīdzami es protu mazliet vairāk gleznot kā pirms gadiem 20. Un īstenībā ir noteikti brīžiem tie, nu, piefiksē vienkārši to sajūtu, ka kaut kādas lietas, ar ko tu cīnījies pirms dažiem gadiem, tagad kaut kā noteikti tā pašas no sevis, un ka tev ir iespēja domāt jau par kaut kādām citām lietām, tādām diezgan, nu jā, tād kaut kas, kas notiek jau tādā neapzinātā līmenī, vienkārši pieredze ziņā, bet tajā pašā laikā es jau visu laiku arī strādāju ar to, lai prastu glēsnot, bet nē. Tu varētu uzglēsnot purvīšu glēsni? Es domāju, nu, tā kā nokopēt vai kā? Nu, lai tāds nespeciālists noticētu, ka tas ir purvīts. Nespeciālists mīrīgi, jā. Vispār es esmu šeit tad mazliet pakopējis glēznes kaut kādu meistaru. Un ja neskaita kaut kādu rokas neveiklību triepienā, tad diezgan vienkārši kopēt gleznes. Grūti ir uzgleznot jaunu gleznu. Kāpēc? Tāpēc, ka izdarīt to pašu jau ir vienkārši izdarīt kaut ko, kas nav bijis, ir sarežģīti. Vai tev patīk mākslā ieguldīt darbu? O, jā. Tas man tāds, jau redzi, to nefizisko ieguldījumu jau kaut kā grūti ir nomērīt, noteikt. Un to fizisko atkal var diezgan viegli noteikt, ka tur ir kaut kāds ieguldījums. Un tas tāds smieklīgs, protams, arguments, bet man patīk ieguldīt fizisku darbu arī. Un, jā,
Man tāpēc arī tā glezniecība kaut kā, arī tēlniecība kaut kā patīk, ka tu jau nu, domā darot, un tās ir tādas kaut kāda miedarbība tev ar to materiālu un darbu. Tāda, nu jā, kaut kāds tāds papildus rīks vai atbalsta punkts tavai domāšanai. Nu, kad tu kaut ko domā, un tad tu kaut ko izdari, un tad skatoties uz to, tur kaut kā reaģē un nekal turpini darīt. Un, jā, tas ir arī, man liekas, tas fascinējušais tajā, ka tu nevar jau neko izdarīt. Nu, nevar neko izdomāt, kad tev ir arī jāizdara, un darot, tad viss mainās. Kļūst par kaut ko citu, un tad ir atkal interesanti sekot tam kaut kā reaģēt. Nu, precīzāk būtu laikam teikt, ka man patīk radīt mākslu ar ieraudzīšanas metodi. nu jā, tā kā piešķirt esošajam kaut kādu citu nozīmi, padarot to par kaut kādu. Nu, paigi skaļš jau vārds tas māksla. Bet, nu jā, izmantot mākslas darbā vai kaut kā tā. Kas ir ar to zemi un dubļiem? Kas tās tuvāk? Tur ir triki. nu tā, es jau... Esmu to stāstījis, runāju kaut kā atkārtoties, bet nu, tur ir vairāki neatkarīgi it kā elementi vai līmeņi. Kad pirmais tas ir tā padarīt krāsu, tā kā uzsvērt viņas materialitāti un fiziskumu, kad, teiksim, tā krāsa, ko es izmantoju, nezinu, akrila vai eļas krāsu, tad tu uztver, neuztver kā tādu kaut kādu materiālu pašu par sevi, bet tikai kā līdekli kaut kā attēlošanai. Turpretī, izmantojot to zemi, man nu, interesēja tas, kad viņa saglabā to savu materiāla esamību un tajā pašā laikā arī veido to attēlu, un šīs attiecības man likās saistošas. Nu jā, tā telpa man likās, kaut kas tajā ir. Un tajā pašā laikā arī vēl viena lieta ir tās attiecības tam primitīvajam, ka nu, tas ir tā kā visvienkāršākais, visprimitīvākais materiāls, ko mēs varam paņemt bez kaut kādas apstrādes un izmantot tajā savā mākslas darbā. Un tad tas ir par to kaut kādu vienkāršību materiālajā ziņā un varbūt kaut kādu pārējiem slāņiem, kas ir atkarīgi tikai no kaut kādas attieksmes un kultūras, kas tiek uzslāņot tam materiālam. Un tad, gribot, negribot, protams, tai zemē piemīt kaut kas ļoti arhetipisks un tāds, kādu vārdu tur lietot, mūžīgs, jeb liels. Kāpēc cilvēki glezno ainavas? Man liekas, ir tāds interesants jautājums, gan skatoties nu, uz to salonu glezniecību, nu, tās glezniņas, kas tiek pārdotas, smukās ainaviņas. Nu, brīžiem būtu jautājums, priekš kā to dara un kāpēc to pērk un tā tālāk. Bet tikpat labi arī, nu, arī tādā avangarda mākslā, ja, kad parādās aina, rodas jautājums, kāpēc. Kas tur ir tāds, kāpēc viņi ir jāatāla? Un tev arī taču ainava ir
būtiski. Būtiski ainava var būt, bet ne, es tā, to baigi tā neteikt, bet es viņu izmantoju. Es domāju, bieži vien tas ir tāds... Ja, nu kā, nu, ja tas jautājums, kāpēc ir ainava, tas ir līdzīgi tāpat, kāpēc ir māksla. Nu, ja viņa jau īsti vajadzīga, nav nekam. Nu, tā, ja kāds ir iemesls, kāpēc ir māksla, tu pēc viltīgi. Bet par to ainavu, es domāju, arī lielā, lielā mērā tas naratīvs, sižets, tā ir ainava, ir tāds ērtas durvis uz to mākslas darbu. Bet dzimteni? Dzimtene ir. Uzzīmē dzimteni. Nē. Nē, nu dzimtene ir manī neizbēgama, bet dzimteni, tu domā planētu Zemi, vai ko? Nē, Latvija. Nu, to ainavu, kurā tu esi uzaudzis, nu, tas pats purvīts, taču arī ir, kāpēc viņš ir latviešiem tik kaut kā īpatnēji vajadzīgs un svarīgs. Tāpēc, kad viņš atspoguļoja tā laika aktuālos romantisma strāvojumus un ietvēra to savā darbā. Tieši caur ainavu. Tieši caur ainavu, jā. Skatu. Bet es domāju, šobrīd jau vairs nav tāda situācija. Man personīgi ir svarīgāks, varbūt, par to dzimtenes attēlošanu uzdot jautājumu par, nu, ja mēs kaut kā mēģinām racionāli runāt par to mākslas darbu, tās attēla un attēlojamā un skatītāja attiecības un par to, kā kaut kā apjēgt un respektīvi, man interesē kaut kāda realitāte kā tāda, un attiecības ar realitāti ir jautājums, kas tas tāds ir un kas to veido, un ainava ir daļa no tās redzamās realitātes.